Re, viss ēters ir te! Šodien turpinājās Krievijas raķešu triecienu Ukrainā arī pie Kijivas, bet Mariupolē smagas cīņas ostas rajonā. Ukrainas dienvidu austrumos pat labi atrodas Latvijas televīzijas korespondents Gints Amoliņš un operators Aigars Kovaļevskis. Un mēs šobrīd esam ar Gintu arī sazinājušies tiešraidē. Sveiks, Gint, kā tu raksturot šīs dienas situāciju Ukrainā? Kur šobrīd notiek aktīvākās kaujas? Vakar Ukrainā noteikti divas lietas, kam pievērsta lielāku uzmanību – Kijeva un Mariupole. Šeit atrodamies pat labāk Zaporižijā, Ukrainas dienvidu austrumos. Mariupole atrodas pāris simti kilometru attālumā, un tur šodien joprojām ziņos, ka turpinās šīs smagās kaujas un varbūt pat izšķirošās kaujas pilsētas centrālās rajonā, kur ielēgti tur vēl atlikuši Ukraiņu spēki. Azov bataljons, kuram pirms šonedēļ pirms dienas divas apvienoties ar jūras kājniekiem, kam operācijas laikā izdevās ar viņiem apvienoties, kaut iespējams vairāk simti krita gūftā, taču vairāk simti spēja apvienot spēkus. Otrs ir Kijiva aizdītajā naktī, tur ir bijis raķešu trieciens Kijivas pievārtē pret militāro rūpnīcu. Bijuši, tiek ziņots, 5 sprādzieni šī raķešu triecienu ietvaros. Krievi iepriekš brīdinājusi, ka draudējusi dot jaunus triecienus pa pilsētām kā Kijiva. Šodien pievakarē Ukraiņu amatpersonas runāja par vēl 3 raķešu triecieniem Kijivas apgabalā. Nav gan skaidrs, vai runa ir par to pašu vai kādiem citiem triecieniem. Protams, diemžēl turpinās raķešu triecieni pa Harkivas pilsētu, tiek ziņots par vairākiem bojā gājušiem, tāpat joprojām saspringta situācija kaujas austrumos Donbasā. Arī šeit Zaporižas apgabalā, šodien Zaporižā, īpaši rīta pusē, bija dzirdams diezgan daudz gaisa trauksmes, sirēnu salīdzinoši. Vairākus tādus bijuši šodien Zaporižas apgabalā, tiek ziņots, bija trieciens, raķešu trieciens pa Vasīļivkas ciemu, kas atrodas netālu no Energodaras. Tur esot bojā gājis viens cilvēks un vēl vairāk ievainoti. Jā, Ginte, tātad jau gandrīz 5 miljonu Ukrainas iedzīvotāji ir bijuši spiest pamest savu valsti. Tā vismaz liecina jaunākie apvienotā nācija organizācijas dati. Un Zaporižja atrodas netālu no Krievijas okupētajām teritorijām un daudz evakuējies arī tieši caur šo pilsētu. Jā, Krievijas okupētās teritorijas atrodas mazāk nekā stundas brauciena attālumā no Zaporižas pilsētas. Ir okupēta vairāk nekā puse teritoriāli Zaporižas apgabala, un daudz cilvēku no Mariupoles tieši Zaporižā ir tas pieturas punkts, kur viņi šeit tiek reģistrēti, tiek paēdināti, un tālāk viņi dodas kaut kur tālāk. Un tā ir gan cilvēki no Mariupoles, kas varbūt pa ceļam piestāja kādos citās pilsētās pa ceļam Zaporižas apgabalā, gan arī citi Melitopole vai Berģjanska. Te nav tikai cilvēki no Mariupoles, bet no daudzām pilsētām un ciematiem arī šeit Zaporižas apgabalā. Šodien bijām vienā no šiem centriem, aprunājāmies ar cilvēkiem, lūdzu paklausīsimies viņu teikto par piedzīvoto un situāciju viņu vietās no Berģjankas un Mariupoles. Esam no Berģjanskas, atbraucām uz Zaporižju, jo Berģjanska tagad okupēta teritorija un jātiek no turienes ārā. Katru dienu kaut kādi sprādzieni ir bail. Tādēļ nolēmām tagad pabūt drošībā. No Berģjanskas uz Zaporižju braucām 6 stundas, normālos laikos pietika ar 2 stundām. Pat Zaporižjā sirēnas. Sešpadsmitajā martā no Mariupoles izbraucām uz Berģjansku. Bijām tur, jo sieva dzemdēja. Bērnam tagad 9 dienas. Tādēļ arī aizbraucām, jo sakaru nav, nekā nav. Briesmīgi. Pat atcerēties negribas. Tāda lūk situācija šeit Zaporižā, kur arī tiek uzņemti evakuētie cilvēki. Pat labam ir mazāk nekā stunda līdz komandantstundai, tā sākas 9:00.
situācija salīdzinoši mierīga šajā pilsētā, taču, protams, zem kara ēnas šeit atrodamies promenādē. Daži cilvēki vēl izmanto pēdējo iespēju pastaigāties pirms komandas.